Ventspils pilsētas svētki sāksies piekdien 31. jūlijā, 6. vakarā. Evaņģēliski luteriskajā baznīcā visu konfesiju mācītāji aizlūks par pilsētu, bet 7. vakarā Rāts laukumā izskanēs Ventspils pilsētas svētku atklāšanas koncerts. Šajā laikā tiks pasniegts arī Ventspils goda pilsoņu balvas. 1. augustā notiks pilsētas svētku gājien, tajā piedalīsies vairāk kā 100 gājienu vienību. Gājien noris laiks ir no 11. rītā līdz 1. un maršrutā Lielais prospekts līdz Katoļu un Brīvības ielē tiks slēgts vairākas ielas. Promenādē izskanēs koncerti un tiks veidot dziedu paklāji, bet teātrinamā jūras vārds sestdienas rītā tiks aicināti visi vinila plašu kolekcionāri. Pulkstens 7. Vakarā sestdien, atklājot svētku vakara daļu, izskanēs īpaši veidot jubilejas programma, kurā piedalīsies Ventspils mūziķi un uz skatuves kāps arī Intars Busulis un Abonenta orķestris. Vakar gaitā viesiem būs iespēja redzēt arī Arvīda Babra režisēto izfilmu par Ventspili 725 gadu griezumā. Kai gadu 11. Vakarā ir gaidāms svētku kulminācija ar krāšņu un iespaidīgu salūtu, kas šogad būšot emocionāli piesātināts, jo vizuālos efektus papildinās komponista Raimonda Tigula speciāli Ventspils pilsētas svētkiem radīts skaņdarbs. Bet vēl vēlāk vakarā no 11. Turpināsies pilsētas svētku svinības Reņķa dārzā. Un arī svētdien varat piedalīties svinībās, apmeklējot pie jūras brīvdabas muzeja un bērnu pilsētiņas.